Beidzot, pēc ilgākas pauzes esam atsākuši pētīt pierobežu 1836 projektu ietvaros. Rīga Aknīsta Pilkalni. Laika ziņas pārliecinoši sola mūsu pārbaudījumus, bet tie mūs neatur. Pirmdienas rītā iestūp busā zilu baltos draugus, kuri pēc ziemas guļas gaida savu iespēju atgriezties Lēšmalītē. Mūsu komandai ir pievienojies jaunais aktieris Āris Matesovičs, kurā mototehnika nav sveša. Šobrīd atrodamies busā, motocikli ir kraus nodalījumā. Kāpēc ar busu? Močiem ir uzlikts jauns krosa riepas un nebūtu bijis prāta darbs viņas pasvaldu bojāt. Un blakus Āris Matesovičs, kuram arī izrādās ir tiesības uz motocikli. Āri, pastāsti, kā tu līdz tam nonāk? Tiesības un pieredze. Jā. Ne profesionāli, bet nu, visu laiku vajag ar tiem močiem kaut ko pabraukt, kaut ko paskrūvēt, tas visu laiku ir asinīs. Man interesē diezgan svarīga lieta, kā tev lietas sokās ar navigēšanu? Man liekas, ka diezgan okei. Okay. Es, kā būdams 21. Gadsimta jaunietis, navigēju ar telefonu, pārsvarā viss, kas tur pieejams, ar GPS. Jā, es varu navigēt, es tā domāju. Redār, mums atkal ir paveicies. Es ļoti ceru, ka mēs arī varēsim sekot Imanta Ziedoņa un Rimanta Ziedoņa grāmatai Lēšmalē, jo viņi ir izdarījuši lielu darbu un diezgan daudz ko ir aprakstījuši. Tieši par pierobežas dzīvi Lēšmalē un par kultūru vēstures objektiem. Tā ka viss, kas mums atliks, sekot viņu norādēm un skatīties, kā tas tiešām dzīvē un dabā izskatās. Un varbūt izdosies arī sastapt kādu no tiem cilvēkiem, kas grāmatā, par kuriem ir aprakstīts un par kuriem ir stāstīts. Tā kā, forši, mums arī ir atrisināts jautājums par navigēšanu. Vairāk man neko nevajag. Es jau esmu laimīgs. Valdi, labvakar! Nē, mēs braucam ar, nu varētu teikt, gandrīz tā kā ar velosipēdu, tikai ar motorizētu velosipēdu. Trīs velosipēdu motorizētu. Zemnieku saimniecība milda Pilkalna vai Pilkalnas muļu, skaidrs. Jo mums ir ļoti labs navigātors Āris. Tad mēs dodamies lēnām jūsu virzienā. Celzīm dzīmu, celzīm augu, celzīm savas kājas ap. Celzīm dzīmu, celzīm augu, celzīm savas kājas ap. No Aknīsas ducinam cauri pilijušajiem laukiem un pļavām, kas mūs virza Pilkalnas muižas virzienā, kur atjaunotajā Lintena muižā mūs gaida Irma un Valdis Tomsoni. Klausīt, mums ir domas čēsot lauku. Yes. Tāpēc kartē izskatās, ka tur var pārbraukt. Jau pēc pāris nobrauktiem kilometriem mums nākas risināt konfliktu ar jaunu, agresīvi noskaņotu jaunsaimnieku, kura īpašumā mēs nomaldoties esam nonākuši. Šī situācija zināmā mērā atgādina dažus epizodes 60. Gadu amerikāņu kultu filmā Easy Rider, kuru Āris pēc man ieteikuma noskatījās vakarā pirms brauciena. Es saku, pirmkārt es neko neredzu, un otrkārt, man liekas, mēs braucam nepareizi. Tad atpakaļ gar māju, un tad pāri ceļam. Domāju, kādu laiciņu pabraucam, tu jau skatīsies, kur nokļūsim. Busā bija laiks pārspriest, it kā dīvaino epizodu filmas beigās, kur tiek uzsākt apšaude ar motociklistiem. Tā aptver konfliktu starp lokopiem un motobraucējiem. Tā bija atklāta tēma gan Amerikā pirms 60 gadiem, gan arī šobrīd, mūsdienu Eiropā. Katram ir sava taisnība, bet konflikti tiek risināti reizēm kino cienīgi. Šoreiz arī Lēšmalītē. Saki! Saki! Mēs neredzējām zīmi. Mēs aizbraucām no tās puses, no mājām. Kur cēl pagalmu? No kurienes tu atbrauc? No Aknīsas. Bļet, tu Aknīsas ceļu neredzi? Es tiešām nezinu, mēs tiešām meklējam ceļu, kā tik līdz Pilskalnē. Nāk, ko jām to gošu tagad, jā, tas...
Nu, bet klausies, te varēs atkādu, neviens viņu speciāli netricina, mēs meklējam ceļu. Nu, brauc, bļa, ceļu meklēt. Nu, protams, nu. Lauku, tad ceļu meklēt. Nu, bet tiešām mēs meklējam ceļu. Nu, bļa, ko, tad dirst, tu stulps esi vai kā? Nu, klausies, es tiešām neesmu stulps, es tev tiešām saku. Tā izskatās pēc tevis ceļu, te meklēt. Es tev vēlreiz atkādu, mēs meklējam ceļu uz Pilskalnu. Pilskalnu, bet tu izskatās, ka tad ceļš būs. Labi, mēs parādi, kur tā kārtē ceļu rāda. Bet kāpēc tu tāds agresīvs? Nu, bļa, tāpēc, ka tā jau kāda visi brauka. Nu, bet pagāj, nu kāda visi, no? Redz, kur no šeienes, te mēs braucām, un šeit mēs gribējām izbraukt pa šito. Es atsazēju saprotu, bet mēs to nezinām. Tu varēji mums labāk pateikt, kā to ceļu atrast. Bet tu esi tirs. Nu, es pirmām kārtām nedirš, es tevi normāli runāju. Varbūt tu vari pateikt, kā mums to ceļu atrast tomēr. Lai nelīdas viņa lode, ne tā raudas lamentiš. Pārbaudījums tehnikai un mums radīja aizaugusi stiga pie varenā stupeļa Pilskalna, kur Imanta Ziedoņa vadītā diškoku atbrīvotāja grupa uzstādījusi akmeni ar uzrakstu. Pilsbetīša atcerēja, tas ir tas. Stupeļa Pilskalns. Jep, bet tas ceļš vēl pilnīgi taisni. Paliek interesantāk. Kur tu mums ieved? Nu, tur priekš ir ok, es izbraucu, tad arī jums ir. Šī tā rievotā līnija, kura pārtrūkst un pēc tam atkal parādās. Viss ir pārtrūkums. Jā, izskatās. Bet kaut kāds ir braucis šeit. Kāds ir braucis, jā. Mēs esam dabūt ārā šito. Deviņiem vakarā nosaluši, izlijuši, caur caurēm slapja ieripojam Pilkalnas muižas pagalmā, kur Haskijus sagaida naktsmājas klētī, bet mūs Irmas kundzes siltās vakariņas un izkurināt istabu vienā no muižas ēkām. Sveiki, sveiki. Duša nebūs vajadzīga. Tur, lai sirdziņu nesalīst, tur būs vajag likt gā. Staldītī, ne? Tas jau būtu brīnumai. Viņi būtu ļoti laimīgi par to. Par Tomsonu pāri saimniekošanu muižā uzzinājām iepazīstot Imantu un Rimantu Ziedoņu Lēšmalīti. Un ar prieku var pārliecināties, ka pēc 10 gadiem viss ir attīstījies tikai pozitīvi. Es praktiski vispār neko nezināju par šo braucienu. Es varēju tikai zīlēt, kur mēs vispār aizbrauksim, jo vispār neko nepateicu. Teicu, brauksim. Man patīk kaut kā, ka es kaut kādos braucienos no viņiem neko nesagaidu. Tad vienmēr šie braucieni ir daudz, daudz foršāki. Un jebkas, kas notiek šajā braucienā, ir pārsteigums un ir piedzīvojums. Nu, šis tāpatās ir piedzīvojums. Nu, ar močiem braucot nevar nebūt piedzīvojums. Tas neiespējami. Un tad tu esi uz tā moča, tu nevar pacelt telefonu, nevar izlasīt īziņu, tad nevajag nekādus Instagramus, nekādus Facebookus. Būtībā tu esi šeit un tagad foršā kompānijā un tev ir ceļš un tas ir kaut kas ļoti, ļoti maģisks. Un
nu, skaidrs, ka pirmā diena es jau nebiju braucis ar Husqvarnu. Tas būtībā krosa mocis ar lukturiem. Ļoti viegls un nenormāli jaudīgs. Bija ļoti prātīgs, plus man vēl uzticēja to navigēšanas to funkciju. It kā ir laba redzes atmiņa, bet tomēr nē, un skrien tas džeks pāri lauku. Un es jūtu, ka es bišķiņ padod pa labi, viņš man arī pretī. Es pa kreisi, viņš arī, es saprotu, ok, labi, viss jāstājās. Un ka viņam jau tas tāds, jau tas satrauktais tons tāds, kur brauc? Kur brauc? Nu tā kā, un tāds, pats, nē, šitais ir reāli redzēts, šādās situācijās ir būts. Es burtiski sastingu, jo es nezināju, kā iziet no šīs situācijas. Bet es tikai varēju mācīties no tevis, kā tikt galā, es teiktu tā ar cilvēkiem, kas ir ļoti, ļoti agresīvi. Es sapratu arī viņu kaut kādā ziņā, ka viņam ir dusmas, viņam ir besīvis šitie, kas brauc. Mēs būtībā viņa acīs bijām kārtējais, kaut kāds, kas te brauc, kas te visu izspolē. Noteikti govīm ir stress, viņam ir stress, tāpēc, ka viņš noteikti nevar savākt. Mēs vienkārši trāpījāmies neīstajā laikā, neīstajā vietā. Nu, tā citreiz ir. Es nevaru viņu vainot par to, ka viņš bija dusmīgs. Man liekas, ka vienmēr svarīgi ir iztēloties, kā būtu man, ja es būtu viņa vietā. Sapratne, man liekas, tā ir kaut kāda appusēja sapratne. Mēs tikām sveikā cauri. Mums bija baigi labi, un es to uztveru kā, būtībā kā piedzīvojumu. Un tajā brīdī, kad es jau tā kā sāku apaugt ar to moci, man tāda sajūta, ka ok, es saprotu, ko viņš dara, tad es tā kā atļaujos vairāk un vairāk un vairāk un iedot ručkā. Un... Bet zin kā, nu nešauju uzreiz pa taisno, ja? Es tā mierīgi aprodu, saprotu, ko dāma, kā viņa uzvedās, kas viņai patīk, kas viņai nepatīk, kas notiekies viņai tā, kas ir šitā, un tad es tā kā saprotu, un tad mēs ejam kaut kādu soli tālāk. Nu, tas ir tāda smalka dāma, tas mocītis. Baldis ir lielisks stāstnieks, un mēs atvērtām mutēm klausāmies šos aizraujošos stāstus par to, kā cilvēki, ziedojot savu enerģiju ilgākā dzīves posmā, ir saglabājuši vēl vienu skaistu vietu Latvijas pierobežā, pretim saņemot gandarījumu par paveikto un dzīvot prieku. Mēs jau sevi uzskatām tā kā pie vecās paudzes, ja? Un tā vecā paudze, nu tā ir kādreiz bijis, ka mēs mazi bijām, ka viss notiek pamazām. Ja? Tu lēnām strādā un tev ar laiku kaut kas atnāk. Un tagad jaunajai paudzei pie mūsdienu apgriezieniem jau vajag naudu jau vakar un daudz. Tur ir tā starpība, ja? Ir ka nav pacietība, ka nav pacietība sagaidīt. Domā par to, ko tu dari, kā tu dari, un tad tā nauda pēc tam atnāk, bet arī tam ir vajadzīgs laiks. Bijusī padomu savienības daļa. Tie saka, vai cik jums te skaisti ir nopļauts. Un tad, kad atbrauc no Eiropas, tad tie saka, ko jūs te darat, apstājieties, jūs tūlīt visu sabojāsiet. Nu tā, cik cilvēki tik... Tik viedokļi. Tik viedokļi un tik prasība. Lūdzu vakariņās uz galvēju. Ādi, kā atrādi. Paldies. Mums būtu svarīgi pastīties to Grīdzgales mūžu. Tur ir palikusi, tā baznīcas daļa ir palikusi, un skolas daļa tur bija patērētāja biedrībai nolikta, un tad tur vairs nekas pār nav palicis. Nu, man ir safotografēts, kāds izskatījās tieši pirms nojaukšanas, un kā notika nojaukšana, tas man ir safotografēts. Padomu laikos tā pārbūvēts un iznīcināts, ka tur nu, prātīgi nekā nebija. Ziedons raksta, ka tur ir bijušas baroka stila kāpnes. Un vēl kaut kas no baroka, bet tas viss ir taisstiepts. Tur pat ir Grīdzgales mūžas centrs, liela kunga māja no koka, pelēka un bēdīga. Vēl necik sentē esot bijuši kādas sanās godības akcentri. Baroka kamīna pārpalikumi, baroka stilā veidotas kāpņu margas, durvis ar smalkiem rokturiem. Tas ir ārpusē. Ārpusējais, ārējais, jo iekšā bija tik viens stāvs, tur nav kāpnēm, kur būt. Tas droši vien pārpus ir. Nevarēja vairs braukt cilvēku un skatījās, ko var izdarīt, vai var vai nevar kaut ko atjaunot. Nu, nevar. Varbūt jūs varat atminēties, kā tas bija, kad atbraucis Ziedonis un kāds viņam bija tas mērķis šeit un ko viņš stāstīja un kāpēc viņš te ieklīda vispār un kāpēc viņš uzrunāja šī vieta?
Viņš jau neteica, ka viņš vāc kāds materiāls tur savai grāmatai. Viņš vienkārši ceļo pa Latviju un skatās. Pēta, piedzīvo. Viņš jau atbrauc uz šejieni un teica, es esmu izbraukājis gandrīz visu Latviju un nekur neesmu redzējis tādu kalti, kā ir šeit. Tā ir vienīgā Latvijā. Un mēs ar sievu smējamies, ka viņš ir viens no mūsu krustēviem, kurš pabīdīja, kā teikt, nu, lai mēs sāk kaut ko darīt. Mm. Parasti ir tā, ka gobas nomirst un vīksnes paliek dzīves. Un to jau pēc lapas var pateikt, kas tas ir. Jo lapai, ja ir apakša asa, lapas apakšpus ir asa, tad tā ir goba. Un ja viņai ir mīksta, šeit ir gluda, nekas neķerās, ja? Tad tā ir vīksne. Bet lapas ir ļoti pēc skata līdzīgas, ja? Grāmatā interesanti rakstīts, ka gobai ir asimetriskas lapas, un vīksnē ir vairāk asimetriskas. Nu ko, aizejam vēl līdz neretiņas malai, līdz robežai, ja? Cauri pa veco ceļu. Nu jā, un tad, kad bija tā vecā upīte, tad šeit līdz 18. gadam bija arī pāri tilts, varēja pārbraukt uz Lietuvu. Tā jau ir Lietuva, jā. To spirtu pieņemsim. Bija mēneši, kad nesa tanī virzienā. Tad bija mēneši, kad nesa atpakaļ. Nu, kā cenas mainās, jā? Tā arī latvāņi. Nu, te jau arī bija vakar nopļāva. Tanī pusē ir lietuvāņi, latvāņi ir šī pusē. Un te bija interesanti ar Ziedoni. Man liekas, ka tas nekur nav publicēts. Brauca Berķis, Hanbergs un Ziedonis. Katru gadu bija kaut kāda tēma, pa kuru viņi brauca. Un viena no tām tēmām bija viesis lauku sētā. Nu, un tās tēmas ietvaros viņi ir atbraukuši šeit pie mūsu arī uz vērtēšanu. Pirtiņas iznest cārā, te bija galts. Nu, kā Ziedonis. Viņa mati. Viņš bija apsēdies uz galda. Pats tas jau, ka Ziedonis sēž uz galda. Ja? Ir kaut kas. Ja? Šūpo kājas, skatās uz Lietuvu un priecājās. Mēs te runājam. Ziedonis grozās riņķī. Viens no viņiem saka, un kas tad tev tur ir? Redziet, tur kokos iekšā. Ja? Es saku, nu, tā ir sirsniņa mājiņa. Es saku, es te varu mierīgi apsēsties. Man pat durvis nav jātaist ciet, nu jau neviens te nesteigā. Sēžu un skatos uz Lietuvu. Ziedonis sēž, kājas šūpina. Jā, to es saprotu, tā ir tautu draudzība. Valdis bija ļoti, ļoti laipns, ļoti jauks un kaut kā nenormāls silts cilvēks un ļoti saprotošs. Un tas bija tāda, kaut kā pēc tā, kas bija noticis pa dienu, viss tā izlīšana, ka viss tev žļurkstēja rokas tajos cimdos un tevi sagaida ar siltām vakariņām un pastāstu, un viss bija kaut kā tik nenormāli jauki, un tad es vēl uzzināju par to, ka viņš ir saticis arī Ziedoni, un tas liekas kaut kā tik kaut kā neiespējami, man liekas, ka Ziedonis ir kaut kā tik nenormāli tālu, jo man viņš patika jau skolā, mums bija jāmācās dzeja, kaut kā, neatceros, otrajā vai trešajā kursā, un tad viss kurs sadalījās vāciešos un ziedoņos. Man ļoti patika Ziedonis, tāpēc, ka man jau tad jau bija sirdī viss tā moča lieta, un es atceros, ka es mācījos toreiz to dzejoli arī ieskaitai, kur ir cilindrā dzirgs sprādziens, un motors aizrīdamies kauts, un man likās tā, wow, nu tā kā dzejnieks, bet tik detalizēti apraksta, kā strādā motociklis, un tad man likās, nu jā, tur ir arī kaut kāds, ka tā mākslas pasaule vienmēr nozīmē to, ka nu, šie cilvēki tikai sēž komunālajos dzīvokļos un dzīvo bohēmā un tusē, bet nu, Ziedonim tas tusiņš bija uz motocikla un pie cilvēkiem, un ka viņš ir bijis tur. Un šie cilvēki tur joprojām ir. Visi raujās vienmēr uz to pilsētu, bet viņi ir aizmukši no pilsētas pie pašas robežas, Latvijas Lietuvas robežas. Un tur atjauno vecs palikušas muižas sēkas, un man liekas, ka tas ir nenormāli. Forši, ka ir tādi cilvēki, kas to dara, un tur jau viena ir tā vērtība. Visi meteo dienas spītīgi vēsta, ka līst lietus, bet šeit mužā nekas par to neliecina. Mēs negribīgi kraujamies, jo jaukā enerģetiski pozitīvā vieta mūs nelaiž vaļā.